Es jūs vēlos iepazīstināt ar Milordu. Un viņam ir lieliska saimniece, aktrise Ieva Aleksandrova. Kā tas ir, kad aktieris ir nu, saistīts ar tādu diezgan bīstamu sportu, jāšanas sportu? Man šķiet, tas nav bīstamākais sports, ja, bet tas ir viens no skaistākajiem sportiem, manuprāt. Ievai zirgi jau patikuši bērnībā, tomēr vecāki nav ļāvuši nodarboties ar šo sporta veidu, jo uzskatījuši to par gana bīstamu. Pirmās iemaņas zirga mugurā apguvusi mācoties kinoaktieru studijā. Kinoaktieru studijas laikā es domāju, ka es esmu jau ļoti daudz ko apguvusi ja, no jāšanas un proti devos nomās, dažādās izjādēs. Tad, kad es sāku mācīties, es sapratu, ka es neko neprotu. Tas nopietnais darbs sākās pirms gadiem sešiem. Kad manā īpašumā nonāca šis zirgs, jo bija variants, ka neviens no sportistiem viņu negribēja ņemt. Viņš tika atzīts par sportam nederīgu un vispār nu, viņš ar galvu nedraucējis. Un es izsolēju iegādājos šo zirgu un sāku nopietni interesēties arī par sportu kā tādu. Millards Ievai ir tik ļoti pieķēries, ka ir tak ļoti greizsirdīgs, ja saimnīcas treniņu dodas ar citu zirgu, tāpēc ir jādomā, kā ar godu izkļūt no aploka. Mēs tagad tā mēģināsim paklusojuši mauk, lai viņš nepamana, jo tā gresirdības izpausme ir, viņš nāk no aizmuguras un mēģina prangleram iekost dibenā. Jātnieca sportistas karjera nav rozēm kaisīts ceļš. Zirgi ir jāmil, jākopi, jāprot atrast kopīgu valodu un neizpaliek arī sāpīgi kritieni. Jā, es esmu ļoti bieži kritusi, ļoti daudz un vienreiz arī ļoti nopietni. Mežā nokritu, salauzu trīs kakls kriemeļus. Tā kā, nu tā. Es aizgāju uz mežu ar zirgu, kurš bija nostāvējis vairāk kā nedēļu. Un viņš gribēja daudzīties, es viņam neļauju daudzīties. Nu, tad vajag izvēlēties, vai nu kopā ar zirgu padaudzīties, vai nu, vienkārši kādu no zirga nost. Nu, šajā gadījumā, protams, ka zirgs ir spēcīgāks par cilvēku. Nu, viņš daudzījās tikai, kamēr man nomet. Uzkāpa apakaļ zirgā, atnāca uz stāli un pēc tam saprata, ka jābrauc uz traumām, ka baigi slikt roku nejūtu. Zirga mugurā nekādas atlaides netiek dotas. Ieva ir tāda pati audzēkne kā visi pārējie un kā ceras trenere sākumā aktrise nebūtu neizskatījusies pēc daudz sološas jātnieces. Tikko varēja nosēdēt zirga un ar ļoti daudzam kļūdiņām, bet ar ļoti lielu aizrautību un vēlmi un mīlestību pret zirgu. Un nu, galu galā, tad, kad cilvēks kaut ko ļoti grib, viņš arī vienmēr to var arī sasniegt. Un zirgi vienmēr to pierada. Un arī bērni, tad, kad sāk jāt, ja viņi kaut ko ļoti grib, tad zirgi viņus klausa. Viegli. Jo īpaši ar viņiem nu, sadraudzējis. Gadās nokrist no zirga un savainoties. Nav, kā treneri saka, ka nav jātnieks, kurš nekad nav nokrist no zirga. Gadās zirgs ir liels dzīvnieks, viņš var nejauši uzkāpt uz kājas. Un tas, protams, ir diezgan sāpīgi. Gadās, ka zirdziņš nobīstās, nu viņš pat to negribot. Ja jātnieks nav gatavs, jātnieks nokrīt. Šobrīd aktrise šajā sporta veidā jau ir tik daudz apguvusi, ka savas prasmes var nodot jaunākajiem jātniekiem un ir uzsākusi treneru gaitas. Viņas audzēkņiem treneri ļoti patīk, turklāt tagad esot daudz vieglāk izpildīt uzdevumus sporta stundās skolā. Man uz āzīti lekt ir vieglāk, jo mēs dažreiz skolā vecam, nu, kaut kā skolas beigām vai tā. Un tad tas sāns tik bieži nesāk. Krosu skrienot. Jā. Ieva ne tikai trīs reizes nedēļā dodas trenēties un mācīt citus, bet piedalās arī sacensībās. Tikko atgriezusies no Lietuvas un viņas kontā jau ir vairākas medaļas un godalgas, par kurām gan runā nelabprāt. Es braucu cīnīties pat ar sevi tajā ziņā, ka lai sasniegtu augstāku rezultātu no tā, ko mēs varam izpildīt. Un es priecājos par to, ka tiesneši man dod vērtējumu profesionāli par to, cik tālu es esmu iemācījusies, ko es esmu iemācījusies, un man tas ir pats svarīgākais. Ieva saka, ka abas lietas var lieliski apvienot, un aktrises karjera un jāšanas sports viens otru papildina. Galvenais ir pareizi iemācīties turēties zirga mugurā.